A, ko tie jaunie, kas aiz tevs palika, nu, tie tā kā, zin kā, jums tur tās attiecības veidojās, vai tā cieņa ir, nu, cieņa vienkārši pret to, ka nu, tas tiek dārīts kopēji lieta. Ir ļoti gara sezona un daudz ļoti sacensību. Tagad daudz sacensību? Ļoti daudz skriešanā sacensību var skriet katru sēdienu svētdienu. Draugs? Nu, ne jau man ir daudz, jā, bet es saku tiem jaunajiem, visiem ir kopēji. Bet tev pašam, cik ir resursi gadu laikā, cik tu var nocvilpot tā novicot? Nu, sacensībās? Jā, nu, teiksim, divi maratoni. Nu, šogad man ir 4 maratoni. Rīga Valmiera, jā. Tad vēl bija CS Seco Trail. Maču formātie ir, jā. Jā, 50 km un vēl visi Stirnabuki, pusmaratoni. Daudz sacensību, jā. Bet jaunajiem bija traumas šogad līdz ar to, tāpēc arī daudz, kumpiņš nefinišēja, kas gāja uz Latvijas rekordu 24 stundās. Un jaunajiem arī bija problēmas ar Ahilu. Un dažādi citādas problēmas ar vēderu, vēl ko. Jā. Nu, tā sagadījās, ka šoreiz bija ātrāk, nu, kā saka, visvairāk noskrēja. Cik ir Latvijas rekords 24 stundās? Man liekas, ka 243 atstiņam. Tas ir tagad atjaunotās Latvijas rekords. Es saprotu, ka, nu, tā kā, ja tā nosauc uz sitienu, tad skaidrs, ka mēs zinām nākamo mērķi arī bez balto mezē. Nē. Neinteresē ātrums, tāds ātrums, ka tur dzīvies pakaļ. Nē, tāds es vairs nedomāju. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.